Aizvadītajā ceturtdienā Madonas mūzikas skolā norisinājās Latvijas mūzikas skolu asociācijas valdes sēde, kurā galvenā uzmanība tika vērsta valsts finansējuma piesaistei pilnā apmērā. Tas pats galvenais, kuru mēs te mokamies jau vairākus gadus, tas ir turpmākie soļi darbā ar kultūras ministrijas, ja tā delikāti pateikt. Turpmākie soļi, kā panākt to, lai šis mūzikas skolu finansējums un mākslas skolu finansējums tiktu atgūts. No nepieciešamā finansējuma mūzikas un mākslas skolām šobrīd valsts piešķir tikai 75% no vajadzīgā. Atlikušos vainu piešķir saprotošākās un turīgākās pašvaldības, bet tur, kur šī atbalsta nav, nākas samazināt mācību programmas. Līmenis krītas, audzēkņi nepiedalās konkursos, audzēkņi īstenībā nekas netiek darīts, es zinām mērā notiek tāda arī, nu, tā, tas līmenis krītas arī ne tikai pedagogi arī pagurst, direktori nezin, ko darīt, pedagogi varbūt aiziet prom, jo slodzes paliek mazākas, un pa šitiem diviem gadiem šis, nu, šis līmenis ir nokarties, un nu, situācija ir tāda diezgan bēdīga. Mūzikas skolas Latvijā var lepoties ar profesionālās sagatavotības līmeni, ko prot novērtēt Eiropā. Latvieši kopā ar igauņiem ir Eiropas mūzikas skolu asociācijas biedri, un baltiešu ietekmes stiprināšanai cer piesaistīt arī lietuviešus. Taču savās mājās ierēģiem nākas pierādīt, ka mūzikas apmācība veicina ne tikai bērnu un jauniešu, bet visas sabiedrības kultūras līmeni. Tas viss ir ļoti bēdīgi šajā, tieši šajā gadā. Un tieši šobrīd, kad notiek vispārējie latviešu dziesmu un dievu svētki, mēs esam tik pacelāti un tik jauki, un mēs grozamies ministri un saimnes deputāti skatu un lepojamies ar to, cik mēs esam vareni, cik mēs esam labi, cik mēs esam kultūrāli un muzikāli, bet tajā pašā laikā mēs negribam un neredzam un nevaram pieņemt to, ka jādod elementāras lietas, ka jānodrošina šo programmu realizāciju. Līdz šim dialogu ar kultūras ministriju nav izdevies izveidot, tāpēc asociācija, kas pārstāv visas Latvijas mūzikas skolas, ir gatava izstrādāt turpmākās rīcības plānu. Vislielākais un vissvarīgākais solis, kas ir jāspēr šajā ziņā, tas ir jāmaina ministru kabineta noteikumi. Finansējuma aprēķināšanā tas netiek darīts, un mēs un tā ar ministri un ministrijas struktūru vienībiem pie tā strādā. Nu, mēs tagad šodien lemsim, jo šobrīd ministrija, tā maigi sakoties, bremzē šo noteikumu pieņemšanu. Mēs skatīsimies šodien, ko tālāk darīt, vai bastot, vai iet kaut kā atkal uz tikšanos, vai rakstīt kaut kādus papīrus. Gaujiena ir viena no tām laimīgajām skolām, kur iztrūkstošos līdzekļus sniedz pašvaldība. Gaujienas mūzikas mākslas skola ir no tām laimīgajām, kurā pašvaldības ļoti labi saprot un savu iespēju robežās šo finansējumu arī dod. Lielākā problēma, ka tas ir ārpus Rīgas, tālu no Rīgas un ir ļoti grūti, lai būtu šis plašais piedāvājums instrumentu spēlē un lai nebūtu tikai klavieru spēle, tad ir grūti piesaistīt pedagogus, jo kāda runa par kādu transporta apmaksu vai tik tālu atbraukšanu, nu tā gan jau ir problēma. Bet es domāju, ka mūzikas skola tieši mazajos novados un vispār ārpus pilsētām ir vēl viena funkcija. Tā ir kultūras dzīves uzturēšana un arī tieši profesionālās, jo uz mūzikas skolām brauc profesionāli mākslinieki, kurus var klausīties ne tikai mūzikas skola audzēkņi, bet visi iedzīvotāji. Šobrīd Latvijā darbojas 140 bērnu mūzikas skolas.